Esiet sveicināti basketbola draugi, esiet sveicināti basketbola klubu Ventspils atbalstītāji. Esam pieslēgušies uz Gorzelecei Polijā, kur basketbola klubs Ventspils aizdīs izbraukumu spēli FIBA Euro kausa izcīņā pret vietējo Turo komandu pagājušā gada Polijas vicečempioniem. Palīdzēja situācijā, kur garais spēlētājs bija ieraujies groza apakšā un centās mazais iespēlēt viņam. Šis būs viens no faktoriem, kas jāievēro, tikmēr redzam. Otrais uzbrukums sekmīgais, identiska sadarbība un Arts Sati ļoti labi nolasa situāciju. Metienu no spēles, nu, tad nespēja arī apturēt viņu pēdējos poļu uzbrukums. Un poļi tikpat veiksmīgi. Tāda Atem vēl viens tāls pustālais metiens. Ate, ļoti Ate, Jedi Čēnoks. Ādra pustina bumpa perimetru, viens man liek tādi jau Mičels viens pret vienu. Tālmetiens Mičelam, Mičels ir precīzs. Jedi Čēnoks. Kurs veidu aizsaga, saņem bumbu no Jedi Čēnoka. Veiksmīgi tiek galā tur ar diviem pretspēlētājiem. Un pirmie Gulbis, Peiners, vēlreiz Gulbis. Spēlēt viens pret vienu visu laukumā, lai atbrīvot Mārim Gulbim. Netiek garām, izšķirās pa pustālo metienu un Māris ir precīzs. Poļu komanda nav tā rezultīvākā, viņa 74 punkts. Pirmajās divās Eirokausa spēlēs gušēt lielis uzbrukums Ventspilniekiem. Tiem četriem spēlētiem, kas pagājušajā sezonā arī spēlē Turo vienībā. Aizsardzībā pret Žanu Pēneru. Labi, Pēneru piespēl Gražulim, Gražuls. Es esmu vairāk kā pārliecināts, ka savus punktus viņš būs līdz ar to pirmais puslaiks. Vēl ne tūl nav noslēdzies, ka jau visi Ventspilnieki ir tikuši pie punktu būšanas. Šeit labs pretuzbrukums, Žans Pēners triez bumbu grozā no augšas. Un Ventspils šobrīd uzbrukumā. Viņš jau atgriezies laukumā, nomainot Pitu. Vigins, Pēners, Pēneram brīvs tāmetiens un Žans ir precīzs. Kopumā ļoti labi Ventspils izskatās pirmajā puslaikā kontrolē notikumus laukumā. Kaut gan ir ļoti daudz šie kritumi un kāpumi. Tikmēr Jani Čenakam sarežģīs 3 punktu metiens, kas ir precīzs. Kad noslēdzies pirmais spēles puslaiks, 53-36. Ventspilnieki vadībā. Vislim cienīt Čēnoks saspēles vadītāja pozīcijā. Norāda, kāda sadarbība jāspēlē. Piespēle atrod brīvu Gražulu laukumu stūrī. Gražulim precīzi tālmetiens. Jani Čēnoku un Atis. Kūliem. Čērso laukumu. Šeļakovs. Kāris var spēlēt viens pret vienu. Groz apkšē dodās Šeļakovs. Veiksmīgi izmanso pretspēlētāju no pusāķa metiens. Andrejs būs 2 punkts. Turovs komandai. Jāspēlē aizsardzībā poļiem. Viltīgi šeit. Buģenkovam. Tas neliels haoss sācies basketbola laukumā. Šobrīd Turovā. Tikmēr Žants Pēners grūts metiens, bet 2 punkti. Žants Pēners otru reizi jau šīs dienas spēlē realizēt šādu metienu. Ventspils komandas izpildījumā ļoti labi nospēlē spēlētāji pie situācijām visur, kur darbojās pie izskrējieniem, ļoti labi nomainījās, ļoti labi. Skatīties, domāju, pa pagarinājumu šeit runa nevar iet nekādā gadījumā. Uzvarētājs sevi noskaidrots spēles iepriekšējā ceturtajā. Šobrīd komandām ir tikai jānopredzē spēles gala iznākums. Žants Pēners realizē trešo savu tālmetienu šīvakar. Un tikai divi spēlētāji nav izdarījuši rezultīvas piespēles no šīs komandas. Tas ir Andrejs Šeļakovs, kurš neizdarīja rezultīvu piespēli. Un Arķons Buķakovs pārējie spēlētāji ir izdarījuši rezultīvu piespēli. Tikmēr Māris Gulbs realizē savu pirmo tālmetienu. Šī spēle pārliecinoši uzvar izcīnīs basketbola klubs Ventspils. 92-76 pārspējuši līdz šim, līdz šodienai FIBA Eiropas kausā nezaudējušo Turo komandu un līdz ar to nostiprinājušies Ventspilnieki ir